Ir 7 un laiks ziņām. Labvakar, skatītāji! Sāksim ar dažiem ziņu tematiem. Ārvalstu investors Liepājā vēlas atjaunot metalurģiju. Pašvaldība investora plānus vērtē visai skeptiski. Un tas mums apdraud viens jaunas investīcijas, citus uzņēmumus, ar kuriem šobrīd šis sarunas notiek, bet tas apdraud arī jau esošās darba vietas. Šauro depo dēļ glābējiem laukos jāiztiek ar novecojušiem auto. Mēs pat labprāt tajā zilupē ieliktu varbūt kādu citu tehniku, kur abi divi automobili ir zili, bet tur neko citu arī nevar iedzīt. Aizputes novadā kāda ģimenes savas piemājas laukā kopš pērnā rudens audzē drēbju pakaramos mikrofonu statīvus un krēslus. Arī šāds temats šovakar ziņās. Pa tām spirālēm arī viņš ies, un te viņš savienosies, un šeit būs kā drēbju pakaramam tur metalu pakarināt vai jaku. Plānots, ka nākamnedēļ ministru kabinets varētu lemt par bijušā uzņēmuma Liepājas metalurgs tērauda kausēšanas krāsnes ceha teritorijas nodošanu Liepājas pašvaldības un Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārziņā, kas tur iecerējušas attīstīt industriālo parku. Atsevišķi Saeimas deputāti no jaunās konservatīvās partijas pauduši uzskatu, ka tas nebūtu prātīgi, ņemot vērā, ka krāsnī tagad uzradies potenciāls investors, kas Liepājā vēlas atjaunot metalurģiju. Savukārt pašvaldību investora plānus vērtē visai skeptiski. Kāpēc? Skaidro Liepājas kolēģi. Šobrīd bijušā uzņēmuma Liepājas metalurgs tērauda kausēšanas krāsnes teritorija pieder trīs īpašniekiem. Lielākoties Liepājas pašvaldībai un speciālai ekonomiskai zonai, bet pati krāsnes ceha ēka ar te piegulošo zemi valsts intereses pārstāvošajai SIA Felm, kas to jau vairāk kārt nesekmīgi centusies pārdot, lai valsts kaut daļai atgūt krāsnes kredītu galvojumā savulaik iztērētos miljonus. Tikmēr Liepājas pašvaldība un SEZ pārvalde savā īpašumā plāno attīstīt videi draudzīgu industriālo parku. Ko pēc viņu teiktā būtu vieglāk izdarīt, ja visa metalurga teritorija nonāktu Liepājas pārvaldībā. Ministra kabinets par to vēl lems, bet Saeimas deputāti no jaunās konservatīvās partijas jau paziņojuši, ka šiem Liepājas plāniem labvēlīgs lēmums nebūtu valsts interesēs, jo šobrīd metalurga krāsnī uzradies potenciāls investors. Tas būtu neprāts gan MK, ministra kabinetam, gan pašvaldībai atteikties no 200 miljoniem investīcijās, no darba vietām, no 500 miljoniem apgrozījumu, miljoniem tonu osā, tas tiešām būtu neprāts. Kā arī nevar arī pieļaut tādu faktoru, kā izšķērdība arī no valsts puses atsakoties no izsoles ienākumiem, kuri un atdot sezam par velti šīs zemes. Ja ir investīcijas un investori gatavi jau uzsākt darbību. SIA Felm par potenciālo investoru pagaidām nekādus komentārus nesniedz, taču zināms, ka tas ir Turcijas metalurģijas kompānijas EPAS grupu uzņēmums Aslanli Metalurģi, kas Liepājā sola pat 1000 jaunu darba vietu. Liepājas SEZ pārvaldē norāda uz uzņēmumu mājaslapā atrodamajiem rūpnīcas attēliem, kur redzam dūmi, un pauž bažas, ka tādi būs arī Liepājā, kas varētu aizbaidīt citus investorus. Man ir bijis konkrēta saruna arī ar vairāku uzņēmumu vadītājiem, kuri arī pauž bažas, nu tas tā būtu maigi teikt, ka viņi saka, ka mums būs grūti mūsu akcionāriem paskaidrot, ka mūsu darbiniekiem jāstrādā attiecīgi tādā piesārņotā vidē, un tas mums apdraud viens jaunas investīcijas, citus uzņēmumus, kuriem šobrīd šis sarunas notiek, bet tas apdraud arī jau esošās darba vietas. Daļa TV kurzēm aptaujāto liepānieku atcerējās, ka pirms aptuveni 10 gadiem, kad metalurga krāsnes vēl strādāja, pilsētā nereti bija jūtama kodīga dūmu smaka, pret ko pat notika iedzīvotāji protesti. Tomēr tagad daudzi atzina, ka vēlas, lai krāsnes atsāk darbu. Kad es braucu uz laukiem, tad vienmēr skatījos, ka tie dūmi no 3 skursteņiem nāca uz pilsētu, tas nebija labi. Ja viņš apsola to, ka tie rīvīgi dūmi nebūs, tad lai viņš tā augšā būs darbvietas. Būs papildus darbvietas. Cilvēkiem darīt nav ko, lai ir kur strādāt. Investoram nākot uz Liepāju un domājot par metalurģiju, viņam jārēķinās ir par ietekmu uz vidu sertifikātu atjaunošanu, kas prasa laiku, un tas ir gados mērāms laiks. Ja mēs runājam par darbinieku skaitu 1100 darbinieki, kas tā ir par ražošanu, kur ir tik liels skaits nepieciešams, jo moderna mūsdienu metalurģija neprasa pašā Turcijā tik liels darbinieku skaits.
Ekonomikas ministrijas komentāru par nodomiem saistībā ar metalurga krāsni un teritoriju šodien nesaņēmām. Savukārt finanšu ministra padomnieca komunikācijas jautājumos Mudrīta Gruntula pastāstīja, ka ministrijas eksperti izskata sagatavoto piedāvājumu. Un svarīgākais, lai jebkuras darbības un priekšlikumi par šīs teritorijas attīstību būtu saskaņā ar valsts interesēm un nenestu zaudējumus. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Šovasar iecerēts noskaidrot, kas būvēs jaunos depo 8 Latvijas mazpilsētās. Tā ir laba ziņa Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam Kandavā, Salkrastos, Dagdā, Iecavā, Ilūkstē, Rujenā, Priekulē un Aizputē. Jo bieži vien tieši šauro depo dēļ glābējiem laukos jāiztiek ar novecojušiem auto. Glābēju transportlīdzekļu pamats ir autocisternas un vairumam no tām Latvijā šobrīd liederīgas izmantošanas laiks ir pārsniegts. Turpina Dinija Jemeļjanova Latgalē. 80 km stundā ir maksimālais ātrums, ko var attīstīt vairums zilu autocisternu. Taču daudz viet tās ir vienīgās, ar ko steigt palīgā. Latgales reģiona brigādē šāda situācija ir Zilupē, Viļakā un Ilūkstē. Andreja Skripko vadītajā Ilūkstes postenī strādā ar 25 un 23 gadus vecām zilu auto, no kurām viena pašlaik tiek remontēta. Dotajām mašīnām ir grūtāk tieši tā viņam uzņemt ātrumu, kamēr visi tilti iesilst. Kā arī pašiem šoferiem ir vajadzīgas iemaņas, lai tieši paņemtu un padot to ūdeni, salīdzinot ar jaunajām automašīnām. Šādā autocisternā var iepildīt 2,5 tonnas ūdens, kamēr jaunajās līdz pat teju 3 reizes vairāk. Turklāt veco mašīnu aprīkojums vairs neatbilst mūsdienu prasībām. Jo šodien ir pavisam citi materiāli, cits uguns izplatīšanas ātrums, cītā bīstamība no ugunsgrēka, ja agrāk degā koka māja, tad tie dūmi vairāk bija sajūtami nekā bīstami. Tagad degot putaplasta siltinājumam vai televīzoram ar tiem materiāliem, kas viņš ir, cik daudz mums elektronikas dzīvokļos ir. Tāpēc mums vajag gan tos elpošanas aparātus, gan dūmu sūkņus, gan citas iekartas. Dienestā noteikts, ka liederīgas izmantošanas laiks tiek pārsniegts, kad autocisternas kļūst vairāk nekā 15 gadus vecas. Tādu šobrīd ir vairākums, ja 52%. Valsts līdz šim finansējuma ir piešķīrusi periodiski, piemēram pēc Zaltūdes traģēdijas, taču Vukt vēlētos regulāru valsts finansējumu. Otrs finansējuma avots ir Eiropas Savienības fondu konkursi, taču ar tiem arī nevienmēr veicas. Tā jau ir īcevišķi atklātējos konkursos, ka tu strādā tā kā uz nākotni, bet garantijas nav. Tā ir viena puse, un otra puse, diemžēl, ir daži projekti tagad apstājušies dēļ dažādiem geopolitiskiem notikumiem. Ilūkstes postenī gaidīja, bet tā arī nesagaidīja, pašlaik vēl mazajam depo piemērotu jaunu mašīnu, kuru bija paredzēts iegādāties ar līdzfinansējumu sadarbības projektā ar Lietuvu un Baltkrieviju. Ideālā gadījumā būtu jāatjaunotu gan depo, gan automašīnas, jo puišiem arī, var teikt, viņi lielāko daļu pavada tepat depo. Te atkal ir otra galējība, it īpaši arī Latgale, ka to jauno tehniku nav kur iedzīt. Mēs pat labprāt tajā Zilupē ieliktu varbūt kādu citu tehniku, kur abi divi automobili ir zili, bet tur neko citu arī nevar iedzīt. Jaunie auto tiek tajās vietās, kur ir lielāka noslogotība. Inter Zitāns atzīst, ka glābšanas transporta līdzekļu trūkums var kalpot par argumentu mazāk noslogotu posteņu slēgšanai. Pērts slēgtas 4 Vukt struktūra vienības. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, RTV no Sēlies. Latvijā ir vairāk nekā 20 mācību šautuves, taču to skaits nav pietiekams, tā atzīst aizsardzības ministrijā. Amatas novadā militārajā objektā poligons jau bija mācību šautuve, bet tagad ir plāns teritoriju paplašināt, lai sakārtotu infrastruktūru un mazinātu šaušanas radītos trokšņus. Drabežu pagastā nav plānots izveidot jaunu poligonu, kāds ir piemēram Alūksnes pusē Meža Strautiņos vai Meža Mackavičos Daugavpils pusē. Taču pašreizējā šautuves paplašināšana plānota, lai rastu drošības sajūtu arī apkārtējos iedzīvotājos. Blakus esošajā Līvu ciemā iedzīvotāju domas par šaušanu poligonā nebija vienprātīgas. Īpaši netraucēja ir jau pieredze, bet staigājot tur pa to galu ļoti var dzirdēt.
It sevišķi tagad, nezinu, viņi kaut kur laikam atkal atsākuši tur darboties ir un ja balkons vaļā ļoti skaļi. Ja katru dienu, tad tiešām nav patīkami. Nu, ja šādi tad, tā kā, tad vēl var. Te visu laiku viņi te šaujas. Mēs labāk bišķiņas tur būs tālāk, bet tie, kas blakus dzīvo, iedomājieties paši. Kā neieklausās, tad nekas, bet ja tu sēdi ārā un dzirdi visu laiku, jūs vēl paši redzat, kā ir. Es esmu pieradusi, ka viņi šauj. Bija no sākuma tikai svētdienās, nu tagad ir arī darbdienās, bet man tas netraucē pilnīgi. Veidojot poligonu, ir būtīgi saprast, ka no tā lielākā daļa poligona tiek veidota priekš aizsargu joslām. Attiecīgi, ja ir šautuves vai šaušanas zonas, tad pārējais atkarībā no tiem plānotiem ieročiem tiek plānots, lai nodrošinātu šo te drošības joslu. Paplašināšana un zemes atsavināšana ir plānota, lai uzlabotu arī apkārtējo infrastruktūru. Iedzīvotāji ir bijuši neapmierināti ar šautuvē radītajiem trokšņiem, tāpēc eksperti izvērtēja labākos scenārijus, kā mazināt skaņas izplatību. Mums bija vairākas, teiksim, arī diskusijas ar vietējiem iedzīvotājiem, kas bija zināmā mērā arī neapmierināti par to skaņu, kas tur ir. Tādēļ nu, mēs pieņēmām lēmumu paplašināt šīs te zonas ap šo te šautuvu, lai nodrošinātu pirmkārt šo te aizsardzību. Arī pēc tam varētu būvēt vai nu sastādīt kokus, lai mazinātu šo te skaņas efektu vai arī kaut kāds aizsarga sienas. Lai gan šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 20 šautuves, aizsardzības ministrijā pašreizējo mācību centru un šautuvju kapacitāte raksturo kā nepietiekamu. Apmācības dažkārt nevar notikt pat brīvdienās. Īpaši zemesardze, kad ir sakrīt, teiksim, ka visi bataljoni vēlas treniņus un tie notiek pārsvarā, teiksim, brīvdienās, tad ir tā, ka, teiksim, daudzas šautuves ir vienkārši ir pārslogotas un ādašu poligons arī, nu, es pats arī esmu zemesargs studentu bataljonā un, nu, teiksim, mums iekļūst ādašu poligonā ļoti, ļoti liels retums. Šogad aizsardzības ministrijā turpinās attīstīt Nacionālo bruņoto spēku infrastruktūru, uzsvaru liekot uz reģionālajām militārajām bāzēm, noliktavām, poligoniem un apmācību infrastruktūras attīstību. Lotārs Zariņš, Laura Jansone, Evats Moskovskis, RET TV. Policija pievērsīs uzmanību drošības jautājumiem, īpaši pilsētās, kur pieejami elektriskie skrejriteņi. Tas vēl viens temats pēc brīža. Mēs jau rēķinamies un mēs apzināmies, ka noteikti ka tās sekas varbūt arī būs un būs kaut kādi negadījumi vairāk. Veselības ministrija atvērusi jaunu, piekto jeb kritisko darbinieku vakcinēšanas grupu agrāk nekā tika plānots. Kādi nozaru pārstāvi ietilps šajā prioritārajā grupā un vai gadījumā, ja pēc vakcinēšanās parādās blaknes, cilvēks varēs saņemt slimības lapu? To skaidro Rasa Krūmiņa. Līdz šim kopā Latvijā vecumā no 16 gadiem ar pirmo potes devu vakcinēt apmēram 190 tūkstoši iedzīvotāji, bet vakcināciju noslēguši nepilns 221 tūkstoši iedzīvotāji. Piekto vakcinēšanas grupu, kurā turpinās vakcinēt pedagogus, provizoriski bijis plānots atvērt māju sākumā. Nu, pirmkārt, mēs ciešā dialogā ar Izglītības ministriju esam pārliecinājušies par to, ka gan Izglītības ministrijai, gan skolotājiem, skolām, pašvaldībām, gan mums, protams, būtu vienkāršāk organizēt izglītības darbinieku vakcināciju, ja abas šīs grupas daļas, gan tie, kas strādā klātienē, gan tie, kas būtu vakcinējami otrām kārtām, kas vēl nestrādā klātienē, tomēr organizēt šo vakcināciju vienlaikus. Tas ir bijis tāds liels arguments par to, lai šīs divas grupas apvienotu. Tāpat šajā grupā ietilpst arī aizsardzības, kultūras un citu jomu speciālisti, kur ir kritiski svarīgi savā nozarē. Bez 76 tūkstošiem pedagogu, no kuriem 6,5 tūkstoši ir saņēmuši pirmo vakcīnu, sarakstā ir arī operatīvo dienestu darbinieki, kuru daudzums lēšams ap 18 tūkstošiem, un bruņoto spēku darbinieki, kas ir apmēram 12 tūkstoši. Tātad ministrijas vai iestādes Nacionālajam veselības dienestam sūta jau konkrētu personu iekļaušanu mūsu jaunajā vienotajā sistēmā.
Līdz ar to šajā sistēmā, Vivat sistēmā personai parādās atzīme par atbilstību prioritārai grupai. Tas, kas šeit ir svarīgi pateikt, tātad šie saraksti, ko ministrijas vai iestādes iesūta, šie nav saraksti, kas ir cilvēki, kuri grib vakcinēti, kuri ir izteikuši vēlmi vakcinētis, bet šie ir saraksti, kas norāda atbilstību prioritārai grupai. Jāatzīmē, ka līdz otrdienai saraksts ar prioritāru vakcinējumajiem bija iesniegusi iekšlietu ministrija, kultūras ministrija, satiksmes ministrija un izglītības un zinātnes ministrija. Tā informē vakcinācijas birojā. Veselības ministrs norāda, ka ir ļoti svarīgi dot iespēju šīm prioritārajām grupām sākt pieteikties vakcinācijai, tādējādi turpinot raitu vakcinācijas procesu. Tas iet roku rokā ar to, ka šobrīd ir būtiski uzlabojumi pieteikšanās procesā. Kā jūs zināt, no pirmdienas mana vakcīna LV ir iegusi jaunu elpu līdz ar Vivat sistēmas iedarbināšanu. Mana vakcīna LV atvērto grupu cilvēki var paši izvēlēties konkrētu pieraksta laiku un saņemt savu vakcīnu savu ērtā laikā un vietā. Arī lēmums par izteikto priekšlikumu cilvēkiem pēc vakcinācijas piešķirt darba nespējas, jeb B lapu, gadījumā, ja parādās blaknes, tiek apsvērts, bet pieņemts nav. Mums ir argumenti gan par, gan pret šādu soli. Protams, ka būtu par arguments galvenais, ka tas ļautu cilvēkiem tiešām, nu, jau iepriekš skaidri zināmā veidā justies drošiem, ka ja nu gadījumā būs kādas blaknes, tad cilvēks varētu palikt mājās un līdz atlapst. Un tas parasti prasa tiešām tikai vienu dienu. Tā pašā laikā arī šādas regulējums, šāda iespēja visticamāk varētu izraisīt arī situāciju, ka šīs darbnespējas lapas tiktu izmantotas biežāk. Iespējams, tas radītu arī var arī lielāku ziņojumu skaitu, kas varētu pamainīt izpratni par patieso ainu. Veselības ministrs Daniels Pavļucis skaidro, ka vakcinēšanos ārpus prioritāšu grupām, jeb dzīvās rindas, šonedēļ nav plānots veidot. Tiek apsvērts vakcinēt lielajos centros, bet tikai prioritāro grupu ietveros. Rasa Krūmiņa, RTV. Zemgalē balstiesīgie iedzīvotāji jau vēsturiski bijuši vieni no kūtrākajiem vēlētājiem, kas iespējams dažkārt ļāvis no varas krēsliem nepiecelties jau ilgadējiem politiķiem. Līdz ar administratīvu teritoriālo reformu konkurence uz vienu deputāta vietu palielinājusies. Dažviet Zemgalē uz vienu vietu pretendē pat 10 kandidāti. Bet vai tas būs pietiekams iemesls, lai politiskā karte jaunajos novados mainītos? Par to plašāk stāsta Sandra Leitāne. Klusāk nekā ierasts pandēmijas ēnā tuvojas pašvaldību vēlēšanas un līdz ar tām arī administratīva teritoriālā reforma. Jau otrā, 11 gadu laikā, Zemgales kultūra vēsturiskā novada teritorijā tas pēc būtības nozīmē atgriešanos kādreizējo rajonu robežās. Uzrunātie iedzīvotāji teica, ka šobrīd vēl svarīgāk nekā iepriekš ir saglabāt saikni ar vietējiem līderiem. Es domāju, ka pietiek muļķoties pagastiem. Un galvenais, kas ir vajadzīgs, lai katrā pagastā cilvēki zinātu savus šitos, kas viņus pārvaldnieks. Jā. Citādāk ieceļ vienu, ieceļ otru un neviens nekā nezinu. Vēsturiski Zemgales politiskā karta izņemot Bauskas apkaimes novads bijusi iekrāsot zaļajā krāsā. Vai tā arī paliks atkarīgs no balstiesīgiem iedzīvotājiem un vismaz aptaujāto vidū vienprātība nevalda? Jelgavā. Tas jā, man liekas, ka jā, diezgan jau ilgi aizsēdējušies. Nu, ja es redzu attīstību, tad es nedomāju, ka kaut kas jauns, kaut ko varētu pēkšņi citu kaut ko sāk darīt, jā, jo attīstība jau noteikti. Attīstība notiek arī Bauskā, tomēr jau visu starpvēlēšanu gadus tā bieži vien bijusi par iemeslu iedzīvotāju saštumam. Pilnīgi noteikti mēs neesam apmierināti šobrīd ne ar vienu jauno projektu, ja godīgi. Ja? Tur ir tāds savu veidu kurios, kad Bauskā salīdzinot ar citiem novadiem ir ļoti daudz ielas sataisītas. Bet tas, kā viņas ir sataisītas, tas sajūsmu tā īsti nevienam neraisa. Bet vai pie varas esošo tautas kalpu paveiktie, nepaveiktie vai dažkārt iedzīvotāji prāti neprioritārie darbi būs par iemeslu varas partiju aizslaucīšanai vēsturē? Es domāju, ka šoreiz mēs pat netik daudz runāsim par Bauščiniekiem, cik par Rundāli un vecumniekiem un Iecavu. Un es domāju, ka tas nodrošinās arī to, ka jā,
Nacionāla apvienība savāks diezgan lielu ciparu no citiem nodiem. Es pieļauju, ka viņiem varētu būt apmēram 40% balsu, bet attiecīgi nebūs nevienas izteiktas partijas, kura viņiem konkurētu. Politologs Filips Rievskis uzskata, ka politikā nekas nav mūžīgs, bet novados, kur varas partijas dažviet nav mainījušās pat 15 gadus, šoreiz visu izšķirs pievienojumie novadi. Protams, startēt no tādām pozīcijām ir daudz labāk nekā mēģināt izaicināt šādu spēcīgu politisku organizāciju. Taču, es domāju, vienalga tas būs sarežģīti pietiekoši, jo mainās novada robežas, līdz ar to mainās arī tā vēlētāju karte. Saimā iekļuvušie jaunie spēki tagad kļuvuši par konkurentiem arī Zemgales varas partijām, kam zināmā mērā par labu varētu nospēlēt neveiksmi pēdējās Saimas vēlēšanās un pandēmija. Tie, kas kontrolēs tos lielos novadus, viņiem būs administratīvais resurss, lai veiksmīgāk cīnītos par pārstāvniecību parlamentā. Un tāpēc tā interese ir milzīga un tiek izdarīts viss, ieskaitot administratīvo resursu, lai padarītu sevi atraktīvu. Taču neveiksmes, ka mēs redzam ar vakcināciju, nepārāk lielā popularitāte novada reformai, tas ir milzīgs spēks, kas ir pret šīm esošajām varas partijām. Jāpiebilst, ka 2017. Gada vēlēšanās Zemgalē piedalījās 43,21% balstiesīgo. Doma, ka mana balss jau neko nemainīs, pandēmijas apstākļos varot radīt vēl vairāk priekšrocību tām partijām, kuru klātbūtni vietvarās vēlētāji nemaz īsti nevēlas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RE TV. Ne tikai Rīgā, bet arī daudz vieta reģionos. Elektriskos skrējriteņus satiksmē var manīt arvien biežāk. Nu pat stājušies spēkā arī jauni regulējumi likumā, lai ar šāda veida pārvietošanās līdzekli varētu piedalīties satiksmē. Kas jāņem vērā piedaloties satiksmē ar elektroskrējriteņiem, stāsta Santa Adamsone. Tagad likumā definēta arī elektrisko skrējriteņu izmantošana ceļu satiksmē. Tas nozīmē, ir jauni nosacījumi, kas jāņem vērā, izmantojot šo pārvietošanās līdzekli. Būtiskākais laikam jau jāsaka to vecumu ierobežojumu. Tātad elektro skrējriteni mēs varam sākt izmantot no 14 gadu vecuma un piebildīt, ja ir velosipēda vai cita transporta līdzekļa vadīšanas tiesības. Kāpēc nepieciešams šis dokuments? Tieši tāpēc, lai mēs katrs cilvēks saprastu un domātu, ka pretīm braucošais dzinceļa satiksmes noteikums, protos ievērot un arī apzinās bīstamības ikdienas ceļa satiksmē. Jāpiebilst, tiesības ir nepieciešamas tikai tiem vadītājiem, kuri nav vecāki par 18 gadiem. Arī pašreizējo ierobežojumu laikā tās ir iespējams iegūt ceļu satiksmes direkcijā. Tā kā izmaiņas ir svaigas, ne visi vēl pieļauj būs iepazinušies. Mēs noteikti sākotnēji savu darbu vērsīsim preventīvi, skaidrosim noteikumu prasības. Atsevišķām niancītēm, bet kopumā tā piedalīšanās satiksmē tāda paša kā velosipēdiem. Valsts policijā RE TV ziņām saka, ir būtiski vērst uzmanību drošības jautājumiem, īpaši pilsētās, kur pieejami uzņēmuma nomas skrējriteņi. Jānis Lūks atzīst, arī Valmierā novērojama intensīvāk to izmantošana. Mēs jau rēķinamies un mēs apzināmies, ka noteikti ka tās sekas varbūt arī būs un būs kaut kādi negadījumi vairāk. Šī bija mūsu ap pirmā reize. Jūs jūtaties droši? Pirmā reize, tā kā iesākot braukt, bija bailes, ka nokritīs. Ceļu satiksmes likumā noteikts, ka elektriskais skrējritenis nedrīkst pārsniegt ātrumu 25 km stundā. Tikmēr Jānis Lūks atzīst, arī skrējriteņa apgaismojumam jāpievērš uzmanība, uzstādītā lampa jāvērš tuvāk zemē. Par tām gaismām pilnīgi noteikti, tas ir pamats diskusijai, noteikti būs un es saprotu autovadītāju iebildumus, jo ja viņus izmanto tā, kā dažreiz mēs esam novērojuši, tas var radīt mulsumu. Ceļu satiksmes noteikumos vēl tikai noteiks prasības, kas saistītas ar skrējriteņu tehnisko stāvokli un aprīkojumu. Būs arī izmaiņas ceļu satiksmes noteikumos, kur būs detalizēti un sīkāk izskaidrots, pa kurieni braukt, kā braukt un tā tālāk. Tos skrējriteņus varēs izmantot primāri un pats galvenais tikai pa velo infrastruktūru, kas ir paredzēts. Ja tās nav, tad jau tie sākas izņēmumi pa brauktuves malu vienā līnijā. Tikmēr Jelgavā, kur arī pieejami skrējriteņu nomas pakalpojumi, pilsētas pašvaldības sniegusi uzņēmumam rekomendācijas un noteikusi dažas sarkanās zonas pilsētas teritorijā. Nonāktām pie secinājuma, ka tomēr tie 25 km stundā ir diezgan liels dažās vietās tas ātrums,
Tāpēc pašvaldība kā ieteikumu tai Bolt kompānijai lūdza ātrumu samazināt līdz 10 km/h, un tas tad ir atsevišķās vietās, kur mums pilsētā ir parki, tilti, kādi gaisa pārvadi, kurus sašaurināt ietves, kur cilvēki lēnāk pārvietojās, atpūšās, mierīgi pastaigājās, kur tas ātrums tā kā tomēr traucētu. Kristīna Lazdiņa skaidro, tie ir pašvaldības ieteikumi, kurus tehniski risina pakalpojumu sniedzējs. Tamdēļ piebilst, būt atbildīgiem arī tiem, kuri vada personīgo skrējriteni. Savukārt Valmieras pilsētas pašvaldība šobrīd situāciju vēl monitorē, lai iespējams spriest par kādiem ierobežojumiem. Santa Adamson, Nemats Moskovskis, Marek Sēķis, RTV. Pēc aptuveni 20 gadiem Latvijā puse iedzīvotāji būs vecāki par 50 gadiem, kas nozīmē, ka nodokļu maksātāji būs mazākumā attiecībā pret sociālā atbalsta saņēmēju skaitu. Tās ir Eurostat aplēses, tāpēc šobrīd ir būtiski pievērst pastiprināt uzmanību tiem gados jaunajiem cilvēkiem, kuri nemācās vai nestrādā. Tā norāda jaunatnes starptautisko programmu aģentūrā. Lai iesaistītu jauniešus izglītībā un nodarbinātībā, jau vairākus gadus Latvijā tiek īstenots projekts Proti un dari, bet plašāk stāsta Elīna Lapiņa. Nemācās, nestrādā vai neapgūst kādu arodu. Šādā situācijā vēl 2019. Gadā Latvijā bija aptuveni 30 000 jauniešu vecumā no 15 līdz 29 gadiem. Iemesli ir dažādi. Biežāk pēc skolas beigšanas jaunietis vienkārši nezina, ko iesākt tālāk, daļu ietekmējusi situācija ģimenē vai citi apstākļi. Tas bija skolas laikā jau, un tā arī viss arī izkrita, pārvācos uz Rīgu dzīvot, un skola bija šeit Lētē. Tad piedzima mazais bērniņš, mēģināju vakars skolā, un tomēr maziņš bērniņš ļoti daudz laika prasa, un tā arī pametu tās mācības. Kristīnai ir 27 gadi un 7 klašu izglītība. Viņa ir mamma jau 3 dēliem, un ģimenē gaidāms vēl viens bērniņš. Viņa ir apņēmības pilni izdarīt to, ko neizdevās pirms vairākiem gadiem, kad kļuva par jauno māmiņu. Atsākt mācības un apgūt kādas amata prasmes, motivācija viņai palīdzēja rast projekts Proti un dari. Pirmais, kas bija, es pieteicos uz koučingu, kas lika saprast, kas manī ir tas, kas ir tā kā jāmaina. Vēl es apmeklēju floristikas kursus. Stīlā kursus un lietišķās etiķetes un protokols. 5 mēnešu laikā es to arī visu izdarīju. Nu, visā tani lielajā skriešanā un visiem tiem kursiem plus es vēl ieguvu autovadītāju apliecības. Un tas tā kā lielākais gandarījums tani visā tā kā balva. Kristīna atzīst, projekta laikā paveiktais viņai bija kā atspēriens darboties tālāk. Rudenī viņa plāno atsākt mācības vakarskolā un apgūt arī pavāra profesiju. Projekts Proti un dari tiek īstenots teju visās pašvaldībās. Tajā iesaistījās arī Elīna Grāvelsiņa no Valmieras, kas pavēra viņai iespēju virzīties uz mērķi par savu uzņēmējdarbību, veidot izglītojošas spēles. Projekta laikā man deva iespēju apmeklēt metožu karuseli, kas ir Latvijā lielākais izglītojošs spēļu gada tirgus. Viņš nodrošina dažādas lekcijas, un pēc tam ir šis tirdziņš, kur izglītojošo spēļu veidotāji pārdot savas spēles. Un es jau kādu laiku domāju, ka tas varētu būt ļoti interesanti, un šī projekta laikā man arī deva iespēju aizbraukt, paskatīties, kā tas izskatās un ko darīt tur. Un pēc tam papildus vēl projekta ietvaros bija kauča nodarbības. Līdz šim Elīna bijusi ļoti aktīva un kā draugi par viņu sakot vienmēr studente. Paralēli studijām viņa arī strādāja, bet vienā brīdī viss bijis par daudz. No darba aizgāja, bija beigušās arī studijas un būtībā vajadzēja jaunu sākumu. Tāpēc iesaistījās projektā, pēc kura jau drīz vien latviešu skoliņas bērniem Luksemburgā izveidoja izglītojošu pasākumu. Turpinot īstenot savu ideju, vēlāk tapa arī pirmā oficiālā spēle Tirdziņš. Tirdziņš bija mans arī pašai izmēģinājums, kā top galda spēles. Un es izgāju arī visam tam procesam cauri, visam dizainam, visai drukāšanai. Ja Luksemburgas to piemēru mēs printējām, viņi paši izprintēja laukā priekšsēs un salika kopā, tad Tirdziņš bija tas, kas oficiāli devās uz tipogrāfiju un bija jāsaprot, cik kādas kastītes vispār Latvijā ražo, kur ražo, kuras viņi pēc tam došu.
Un tas bija tāds ļoti liels mācību process arī priekš manis un diezgan interesanti. Turpinot uzkrāt pieredzi, Elīna plāno attīstīt savu uzņēmumu un meklēt komandu, jo šobrīd būtībā visu paveic pati. Vienlaikus viņa turpina darboties projektā, kam nu jau piesaistīta kā eksperte palīdzot citiem jauniešiem. Projekts izglītībā un nodarbinātībā palīdz iesaistīties arī jauniešiem ar invaliditāti. Man tā visvairāk no pēdējā laika tiem gadījumiem, tiem stāstiem ir palicis atmiņā viens gadījums, ka projektā tika iesaistīta jaunieti, kurai ir otrās grupas invaliditāte, kas saistīta ar funkcionālajiem traucējumiem. Jaunieti pēc būtības un savās izpausmēs ir ļoti dzīvespriecīga un aktīva, bet ņemot vērā to, ka viņi ir problēmas ar runas spējām, tad viņai nav lielas iespējas atrast darbu un vispār iesaistīties kādās citās aktivitātēs. Un tad tā jauniete tika iesaistīta mūsu projektā pēc projekta laikā viņa apguva fotografēšanu un bilžu apstrādi, kā arī paralēli vēl ir mācījusies pērļošanas tehnikā darboties. Un pēc dalības projektā jaunieti pati ir reģistrējusies kā patentu maksas maksātāja, uzsāka savu nelielu biznesu attiecībā par rokas prāžu veidošanu un sākus arī tirdzniecību internetā. Un tagad kā tā jaunieta izskatās tagad un kāda viņa ir bijusi vēl dažus mēnešus, pusgadu atpakaļ, tie ir divi dažādi cilvēki. Raiti Simša piebilst, lai gados jaunais cilvēks būtu apritē būtiski, lai it sevišķi tos, kuri ir riska grupā, pašvaldības pamanītu un uzrunātu laikus. Līdz šim projektā kopumā iesaistījušies vairāk nekā 3600 jauniešu, bet to sekmīgi pabeiguši 2400. Saņemot papildus finansējumu, projekta īstenošanas termiņš ir pagarināts vēl līdz nākamā gada marta beigām un atbalstu plānot sniegt vēl ap 350 jauniešiem. Elīna Lapiņa, Envats Mosakovskis, RTV. Pagājušā nedēļā RTV ziņās sekojām līdz aizrautīgajiem notikumiem Durbes ērgļu ligzdā, kur atkal noticis jauns priecīgs pavērsiens. Video tiešraidē no jūras ērgļu Mildes un Raimja ligzdes šī sezona sākās ar skatītāju satraucošiem notikumiem. Durbes ligzdā pazuda jūras ērgļu tēviņš Raimis. Ornitologi iepriekš prognozēja, ka mātīte Milda, kura perē trīs olas, viena nevarēšot nodrošināt inkubāciju. Līdz ar to sekmīga ligzdošana šajā ligzdā šogad maz ticama. Tomēr Mildas jaunais dzīves draugs uzņēmās rūpes par ligzdu un tajā esošajām olām. Tagad ornitologi ziņo, ka ir izšķīlies cālēns, kas ir pat tiešām negaidīts notikums, un tas liecina, ka cilvēki vēl daudz ko nezina par dabas procesiem. Ornitologi uzsver, ka joprojām principiāli svarīgi ir tas, vai jaunais tēviņš sāks nest barību. Iepriekš jau esam stāstījuši, ka jūras ērgļu mītne Kurzemē Durbes novadā ir pati populārākā tiešraida. Tā atrodas vecas egles galotnē apmēram 9 stāvu mājas augstumā. Šī ligzda ir tiešraižu veterāne, vērojama jau kopš 2015. Gada. Bet RTV ziņās pēc brīža stāstīsim. Aizputes pusē ģimene audzē ekskluzīvas mēbeles un sola atvērt meža dizaina dārzu. Pa tām spirālēm arī viņš ies, un te viņš savienosies, un šeit būs kā drēbi pakaramam, kur mēteli pakarināt vai jaku. Pandēmijas ietekmē trīskārši pieaugot atpūtnieku skaitam mežos, parkos un dabas takās, Latvijas valsts meža informē, ka jau otro gadu pēc kārtas strauji palielinājies cilvēku atstāto atkritumu daudzums atpūtas teritorijās. Tā kā šogad plaša pulcēšanās lielās talkas laikā nav ļauta, bet darīt labu dabai tomēr gribas, ir iespēja sakopšanas vietām pieteikties arī individuāli. Un turpina kolēģi Liepājā. Akcijas sabiedrība Latvijas valsts meža informē, ka, lai gan nedaudz samazinājies izmesto lielgabarīta atkritumu daudzums mežos, piemēram, automašīnu riepas, mēbeles un būvgruži, tomēr joprojām diezgan daudz esot mājsaimniecības gruži, kas iepakoti plastmasas maisos, īpaši vasarnīcu un privātu māju apkārtnēs. Tomēr mežos strauji pieaudzis atpūtnieku atstāto pārtikas iepakojumu un plastmasas trauku daudzums. Tā tendence šobrīd ir atkal slikta. Ņemot vērā to, ka ir divas līdz pat trīs reizes pieaudzis cilvēku daudzums, kas atpūšas mežā kopš pandēmijas sākuma, un, kas ir pilnīgi loģiski,
Un mēs arī aicinām cilvēkus uz mežu, noņemt stresu, atpūsties, sakot, ka mežs ir tava terapija, lai tu būtu vesels un lai tevī būtu vitamīni un lai tu varētu uzstāties pretī vīrusam. Tad tā blakus parādība tam ir tas, ka tomēr ienāk vairāk atkritumu mežā. Ir apmēram 6 līdz 7 tūkstoši kubikmetru, kas katru gadu tiek izvests no meža. Pagājušā gadā tas skaits bija 7 un tad gadu iepriekš bija 6, tā ka bija šis pieaugums. Nu, cik tas ir daudz, ja jūs iedomātos kaudzi, nu, kas ir tā kā nobērta no automobīļa vai kaut kā, 1,5 metru augsta, nu, un tad kā jau kaudzi nobirst līdz zemē, tad tas ir 6 vai 7 kilometru garumā šādu kaudzi. Šogad lielā talka norisināsies jau 14. Reizi. Ņemot vērā pandēmiju, šoreiz tās vadmotīvs ir par zaļu Latviju, katrs atsevišķi, bet visi kopā. Drošības apsvērumu dēļ Liepājā šogad grūžu maisus nodrošinās tikai tiem iedzīvotājiem, kuri plāno sakot pašvaldības publiskās teritorijas un būs tās iepriekš pieteikuši lielās talkas mājaslapā vai pašvaldības vides nodaļā. Mēs uzsveram, ka mēs atbalstam pašvaldības publisko teritoriju sakopšanu. Tieši tāpēc, jā, lai izvairītos no tā, maksimāli izvairītos no tā, ka, diemžēl, negodprātīgi cilvēki mēdz atbrīvoties no saviem sadzīves atkritumiem, jā, uz pašvaldības rēķina šajā lielās talkas laikā. TV Kurzem aptaujājot vairākas pašvaldības noskaidroja, ka Grobiņas novadā iedzīvotāji netiek aicināti talkot, bet ja kādam ir vēlme to darīt, tad individuāli var pieteikties vietvarā, informējot par teritoriju, kuru uzkops, un saņemt arī grūžu maisus. Tāpat esot arī Rucavas novadā. Toties pretēji informāciju lasām Rucavas novada Dunikas pagasta publiski pieejamā Facebook lapā, kurā talkotāji tiek aicināti pulcēties un pat kopīgi ieturēt maltīti pēc padarītā darba. Tā kā šādi aicinājumi uz publiskiem pasākumiem nav atļauti, šo situāciju šobrīd izvērtē valsts policija. Monts Kuj, Elvis Puķevits, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Un turpinām pār vides tematu, bet šoreiz tas apvienots ar sportu. Ik gadu pavasara vides sakopšanas talkās tiek savākti daudzi maisi ar atkritumiem, stādīti koki, krūmi un puķes un veikti arī citi apkārtnes labiekārtošanas darbi. Bet pirms vairākiem gadiem pasaulē parādījies vēl kāds interesants aktivitātes veids, kas saistās ar vides sakopšanu. Tas ir plogings. Pamazām tas kļūst populārs arī Latvijā, bet pirmo reizi to piedāvā izmēģināt arī Jēkabpilī. Un plašāk stāstās Andra Paigīkalne. Skriešanai ērts, apģērbs, atkritumu maisus un cimdi. Tas ir viss, kas nepieciešams, lai varētu nodarboties ar plogingu. Plogings ir sporta veids, kas apvieno divas aktivitātes – skriešanu un atkritumu vākšanu. Tādējādi plogojot, cilvēks vienlaikus paveic divas liederīgas darbības – fiziski izkustas un sakopju vidi. Kustības aizsācējs ir zviedrs Ēriks Alstrems, un kopš sporta veida rašanās 2016. Gadā tas jau kļuvis populārs daudz viet pasaulē un arī Latvijā. Plogings kā tāds ir Zviedrijā. Izdomāts, kur, kas ir savienots tā kā jogging ar plock-up, kas ir atkritumu vākšana un skriešana. Un tad apvienoju šos divus vārdus, tad izveidojies vārds ploggings. Un paldies mūsu aktīvajiem jēkpiliešiem, Jerefēju ģimenei, kas bija pagājušajā gadā sportiskākā ģimene. Viņiem vienāca prātā šo ideju, ka varētu to darīt arī Jēkpilī. Un mēs kā sporta centrs esam priecīgi viņus atbalstīt. Un ikvienu tā tad aicinam dalīties ar saviem stāstiem plogošanā un izmēģināt šo te aktivitāti. 24. aprīlī, kad daudzviet Latvijā notiks vides sakopšanas talkas, Jēkabpils sporta centrs nodrošinās 9 punktus Jēkabpilī, kur ploginga dalībnieki varēs saņemt speciālus atkritumu maisus. Tie gan būs lieli, tādēļ plogotāji aicināti skrienot izmantot sev ērtākus atkritumu maisus, kurus pēc tam varēs ievietot speciālajos maisos. Piepildītie maisi būs jānogādā atpakaļ kādā no ploginga punktiem, kur tos nākamajā pirmdienā savāks atkritumu apsaimniekotājs. Punkti apskatāmi publiskajā lielās telkas kartē. Ik viens var iet un apskatīties, kur konkrēti būs šie punkti, bet lielos vilcienos ap meža parka teritoriju, Radža ūdens krātuve pie sporta nama lauktehnikas rejonā, trešās vidusskolas apkaimē un Ungara dambi visā garumā gan Jēkabpils, gan Krustpils pusē.
Aktīvākie dalībnieki aicināti līdz 25. aprīlim ieskaitot aizpildīt Jēkabpils sporta centra mājaslapā pieejamo anketu, iesūtot savu pluginga stāstu un fotogrāfijas vai video, lai varētu piedalīties balvu izlozē. Skrējienu nav nepieciešams fiksēt sporta aplikācijā. Nebūsim nekādi lielie detektīvi un nemēģināsim saprast, vai cilvēks ir skrējis vai nav, jo manuprāt, lielā stalkas ideja kā tāda ir savākt atkritumus, un ja tas tiek darīts, tas ir super, un ja tas tiek darīts arī sportiskā veidā, mēs par to tik vien priecājamies. Pluginga dalībnieki aicināti atcerēties par drošību un ievērot distancēšanos. Var piedalīties vienatnē vai kopā ar ģimeni, ja esat no vienas mājsaimniecības. Tāpat var plogot divatā ar draugu, kolēģi vai radinieku, kurš ir no citas mājsaimniecības, bet tad jāatceras par 2 metru distanci. Tāpat talkotājiem jāņem vērā arī citi drošības noteikumi, piemēram, jāvelk cimdi, lai atkritumu vākšana būtu drošāka, jāparūpējas arī par piemērotiem apaviem un apģērbu, lai izvairītos no ērcēm un citiem kukaiņiem. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Un ziņu noslēgumā vēl kāds pavisam interesants stāsts. Tradicionāli piemājas dārzos tiek audzēti dārzeņi, augļi, ogas vai puķes, taču aizputes novada Cīravas pagastā. Šmitu ģimene savas piemājas laukā kopš pērnā rudens audzē drēbju pakaramos, mikrofonu statīvus un krēslus, kuru raža būs ievācama pēc gadiem 5-10. Ekskluzīvo mēbeļu augšanas process būs publiski vērojams ik vienam interesentam, kad vasaras otrajā pusē tiks atvērts pašu radītais meža dizaina dārzs. Pie mēbeļu audzētājiem devās Selga Dreimane. Šī ir mūsu mēbeļu audzētava, kur dobēs un pļavā aug 130 mēbeles, ar lepnumu rāda Uldis Šmits. Pērnā gada rudenī iestādītie kārklu spraudeņi vēl pavisam nelieli, taču itin drīz tie sakuplos un sazaros. Lai iegūtu vēlamo mēbeļu formu, koka zari ir jāveido un jāvīs, stāsta Uldis. Pirmais riņķis ir savienots, nākošu šo jau viņš ies šādi un atkal vīsies apkārt uz augšu. Pa tām spirālēm arī viņš ies. Un te viņš savienosies, un šeit būs kā drēbju pakaramam, kur mēteli pakarināt vai jaku. Turpat blakus drēbju pakaramajiem aug arī mikrofonu statīvi. Pēc 3-5 gadiem tie būšot izauguši, un tos varēšot nogriezt, lai atkal augtu nākamā mēbeļu raža. Daudz lielāka pacietība, arī darbs būs nepieciešams, lai izaugtu krēsli, kuru ražu varot gaidīt aptuveni pēc gadiem 10. Galvenais, protams, tirgus visticamāk, ka būs eksports ārzemes, jo katrs krēsls 5-10 gadus audzēts, viņš būs ar diezgan augstu pievienoto vērtību. Te būs krēsla azveltne, un tad viņam ies sēžam daļa un kājas. Ideju par mēbeļu audzēšanu Uldis pirms vairākiem gadiem nejauši ieraudzījis kādā televīzijas raidījumā. Pirms 5 gadiem pārceļoties no Liepājas uz dzīvi meža vidū Cīravas pagastā, abi ar sievu nolēmuši, kāpēc gan nepamēģināt kaut ko unikālu un neredzētu. Šmitu ģimenei padomdevēji šajā jomā ir kāds angļu pāris, kuri šogad novācot pirmo krēslu ražu. Mums ir plāns nākotnē tā kā nedaudz arī par to zemes pleķīti. Kopumā mums tā ražošana, teiksim, ja viss ļoti izcila, tad varētu būt pat uz kaut kādiem 3000 tādiem. Strādājam divatā, šīs ir ģimenes tāda ideja un ģimenes uzsākts darbs, bet es domāju, ka ar laiku tas attīstīsies līdz kaut kam tādam, kur vajadzēs arī cilvēkus, kas mums palīdz, un tās būs kādas darbvietas. Cīravas pagasta Vaivaro Šmitu ģimene audzē ne tikai mēbeles, viņi veido arī meža dizaina dārzu ar visdažādākajiem dabas objektiem. Te būs gan Liepājas bērs un sirds ligzda, arī no kokiem izaudzētas lapenes, kā arī daudzi citi dizaina elementi. Tas, ko es esmu sapratusi, kad jo tu esi ilgāk tuvu dabai, jo tu vairāk saproti un ieraugi tās lietas dabā, un to, ka patiesībā daba ir kaut kas daudz lielāks par tevi, kaut kas, kas tevi veido, nevis otrādi, kā man, teiksim, varbūt agrāk bija tā doma tāda, ka nu, bez pilsētniekiem jau tā pasauli negrieztos. Plānots, ka šī gada augustā Šmitu ģimenes meža dizaina dārzs tiks atvērts apmeklētājiem, ļaujot ik vienam baudīt dabu, kā arī būt klāt mēbeļu augšanas procesā. Selga Dreimane, Edvīns Sveils, RTV no Aizputes novada. Jau pēc brīža arī laika prognoze turpmākajām dienaktīm. Mēs skatītāji tiekamies pulksteni 21, bet RTV ziņu dienesta materiālu meklējiet arī internetu portālā rtv.lv, kā arī sociālajā mēdijā Facebook. Uz tikšanos!